Atkārtot, esam sazinājušies ar Reinu Ošinieku, kuram arī šī ir vēsturiskā iespēja būt klāt un sekot pa pēdām Kristapam Porziņģim un NBA čempioniem. Reini, kādi jaunumi un ko tev ir izdevies redzēt šajā laikā? Šobrīd atkal esam atgriezušies ģērbtuvē, kur sākām savu skrējienu pašiem jaunajiem Latvijas NBA čempionam. Šeit smirds pēc cigāru dūmiem, bet tie ir čempionu cigāri, ko parasti ļoti tradicionāli NBA čempionu uzkūpina ģērbtuvē. Protams, štāmnieci un esam šeit arī kārtīgas bandas ar dažādiem dzērieniem, ko nopelnījuši pēc tik ļoti grūtā titula. Un grūtā sezonas Boston Celtics basketbolists. Mums kopā jāsaka tā, jums paveicās, ka mums neviens nedzer cilvam un atcerā katram spēlētājiem. No top spēlētājiem ir divi vai trīs cilvēki, kas ir piesaistījis rūpēs par to, lai katrs tiktu nogadās līdz konkrētai intervijai. Kristap Rīt, parīt, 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 aizvedi līdz intervijai, vienā vietā radio interviju, vienā vietā televīzijas interviju. Ļoti daudz interviju jāsies Kristapam Porziņģim. Tagad viņam jābūt arī pie ģimenes, ar ģimeni uztaisīt bildi kopā. Ģimene ir iedbūties arī ģēnu, redzam, no principā. Visi laiku rausti viņus visām pusēm Kristapu un neapjaužu viņu šajā situācijā. Ļoti daudz jautājumu visu laiku, ļoti daudz mēdīju uzdod jautājumus. Oi, brūstās un kāds jūs kājām, bet tas ir pilnīgi. Cik tūlu čempionu dalītāji, tas ir lieliski arī piedzīvot to. Vēsturi šobrīd Latvijas sportā. Ilgi pieminēs jau lielisko parāntu un Kristaps Porziņģis NBA čempions. Jā, tātad kas vēl ir svarīgi? Rūstājies izaisti bildi ar izcīnu to kausu. Un, protams, arī zaļā ar saviem tīviniekiem uztaisīt vēsturis bildus. Un mēs tātad cerēsim, ka arī izdosies aprunāt. Un tāds izskats čempionu ģērtuvēt. Un šie ir vēsturiski brīži, un Reini, mēs dažas intervijas jau ar Kristapu esam dzirdējuši, ko viņš ir sniedzis Amerikas mēdījiem, bet vai tev pašam ir izdevies presa konferencē jau dzirdēt, vai vispār tādi jau ir bijusi Kristapam kādas vārdi, kādas emocijas pēc izcīnītā titula? Protams, ka kājas sāpēja, un protams, ka nāca grūti, un kā viņš pats teica, ka pirms Dallas, protams, bija daudz grūtāks spēles, bet šonakt viņš jau bija gatavs doties laukumā par spīti lielajām sāpēm. Šeit mēs redzam arī pats Kristaps satiks savu ģimeni, arī brāls. Mārtiņš ir šeit, mamma, tētis un draugi ieradušies šeit klātienē, lai arī iemūžināt šo vēsturisko mirkli. Tā kā mums izdevās arī ar čau. Mums izdevās arī aprunāties ar Kristapu, vēl Latviešu mēlē Tālis, čau, tu esi tiešraidē, visu panorām, apais tevi. Jā, man kolēģi prasa, kā mums te iet, kā mēs piedzīvām, un kā Kristapam notiek. Es visu stāstu, kas šeit notiek, jā. Tā kā ar Kristapu interviju noteikti, tad, kad mēs tiksim arēnas otrā galā, ir mans dators un diena būs gara, tā kā būs daudz ko darīt un jāatgādina, ka mēs 5 no rīta jau uz Floridu lidojam Uvi Balinski, tā kā būs. Jā, Reins Ošinieks, Normons Paulskas, paldies tev, Reini, pagaidām par šo vēsturisko iesūtu pavarot priekškaru uz čempionu ģērbtu un to, kas notiek šajā leģendārajā brīdī, vēsturiskā brīdī, protams, Bostonē un arī Latvijas sportā. Reini, paldies pagaidām un veiksmes jums tālāk un tad jau noteikti iespējams arī sazināsimies pēc neilga brīža.